50% no Latvijas teritorijas klāj meži, un koki ir mūsu zaļais zelts. Tāpēc kur vēl brīnišķīgāku vietu, kurā izbaudīt mežu burvību, uzzināt, kā noteikt koku vecumu un iemācīties to saskaitīt. Tieši to šonedēļ Latvijā dara vairāku Eiropas valstu jaunieši. Latvieši ir patiesi lepni par saviem mežiem, un tieši šis iemesls ļāvis Talsu valsts ģimnāzijai kļūt par partneriem Erasmus Plus skolēnu apmaiņas projektā un pie sevis uzņemt vienaudžus no Rumānijas, Beļģijas un Portugāles. Ar patieso aizrautību viņi apbrīno Latvijas priedes un centīgi pilda meža ekspedīcijas uzdevumus, sākot no koku produktu atpazīšanai līdz koku skaitīšanai un vecuma noteikšanai. Ja tas ir neliels koks, tu saskaiti zarus līdz galotnai un tie nozīmē vecumu, bet baļķim var saskaitīt apļus, kas ir tumšāk brūni. Ja salīdzinu ar latviešu bērniem, tad viņi vairāk tās praktiskās darbības mežā veids skatījās, mēģināja, salīdzināja un saprast, kāds precizēja kaut ko, ko nesaprata, jo šie bērni ir mazliet arī vecāki nekā mūsu mērķa auditorijas sestās klases, ko mēs, tā kā, teiksim, ar kurām mēs strādājam iepriekš, bet vienalga tās zināšanas, ja skatās, nu, ir līdzīgs, jo nevarētu teikt, ka tas vecums ir devis vairāk zināšanas par mežu. Aleksam no Rumānijas ar īpašu instrumentu bija iespēja izmēģināt noteikt koka vecumu, un viņš ir ne tikai pārsteigts par to, ka priede izrādījusies apmēram 95 gadus veca, bet arī, ka praktiski, kas tāds vispār izdarāms. Mums Rumānijā ir daudz mežu, un es domāju, ka Rumānija ir vislabākā, bet tad ierados Latvijā, un šeit to ir vēl vairāk. Tik nelielā teritorijā, un tie ir ļoti labi uzturēti. Mēs varam redzēt tik augstus kokus, kas nozīmē, ka viņi ir ļoti veci. Tas ir ļoti īpaši, man ļoti patīk. Man iznāca arī aprunāties ar dažiem pasniedzējiem, kas ir līdzi. Nu, viņi izbaud šo dienu. Kādam patīk vairāk mūsu sūnas zemesēdzē, ko var ieraudzīt kādam. Nu, katram ir savas tās prioritātes, ko viņš mežā ieraug. Jo, ja mēs prasītu definīciju, kas ir mežs, nu, tur būtu ļoti daudz dažādas atbildes katram. 5 dienas Latvijā jaunieši mācās un skatās, kā no sēklas izaug mežs. Aleks cer, ka pēc gadiem 20 atgriezīsies Latvijā, lai redzētu, kā izaudzis viņa šonedēļ stādītais koks. Rumāņu meitenes ir pārliecinātas, ka viņu jauniegūtās zināšanas ļaus izglītot savus draugus mājās. Mēs visi dzīvojam uz planētas Zeme, un tas ir mūsu darbs rūpēties par to, tajā skaitā arī mežiem. Tāpēc mūsuprāt ir tik svarīgi rūpēties par kokiem, kas dod mums skābekli, lai izdzīvotu. Katram skolēnam katrā valstī būtu jāzina, ka viņiem daba jāsaglabā, jo tas ir mūsu nacionālais dārgums. Katrā no projektā iesaistītajām skolām šobrīd izveidoti arī meža klubiņi, bet nākam pavasar visi dosies uz Beļģiju, lai mācītos, kā meža veltes izmantot pārtikā, pēc tam Portugālē lasīs kastaņus, bet Rumānijā apmeklēs dabas parkus. Skolotāji cer, ka ar šo apmaiņu jaunieši sapratīs, cik mežs ir nozīmīgs, turklāt tas ne tikai daudz dod, bet mežā jāprot arī saimniekot. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Talsu televīzija.